Bet tagad es labprāt varētu nedaudz pastāstīt par pašu teoloģiju. Un ir tā, ka tiešām viņa 70. un 80. gados, kā jūs redzat, tad viņas dzīves gadi ir šeit priekšā. No 29. gadā viņa dzīve, 2003. gadā viņa mira. Un šeit mēs viņu redzam tādu 30 gadnieci, ka 70. un 80. gados viņa bija ļoti lasīta. Viņa ir uzrakstījusi samērā daudz grāmatas, un tieši šo grāmatu dēļ viņa arī kļuva ļoti pazīstama. Un arī tāpēc, ka viņa iesaistījās sava laikā politiskā darbībā. Un ja tā kā gribētu tā kā kopā salikt, kas bija tās viņas lielās intereses, ka viņa bija gan teoloģa, gan valodniece, viņa interesējās par politisko teoloģiju, par feministisko teoloģiju, par atbrīvošanas teoloģiju, kas nāca no Dienvidamerikas. Viņas lielā interese arī gandrīz vai visu dzīvi bija mistika, un viņas dzīvi un darbu nevar tā viegli ieklasificēt kaut kādās kastītēs un aprakstos. Un kā raksta viņas vīrs Fulberts Stefenskis, ka viņu nevarēja savā pusē paņemt nec divbijīgie, nec politiķi, nec konservatīvie, nec racionālie, ka viņa atļāva katram būt kaut kam citam. Viņš saka, viņa ļāva divbijīgajiem būt par politiķiem, politiķiem būt par divbijīgajiem, bīskapiem par baznīcas sagrāvējiem, un no baznīcas atsvešinātajiem viņi ļāva būt par baznīcas mīļotājiem. Un starp citu no viņas nāk arī tāds interesants teikums, ka būt kristietim nozīmē tiesības vienmēr būt kam citam, kaut kam citam. Dorotē Zēle teica, ka cilvēka dzīves mērķis ir kļūt spējīgam uz mīlestību. Cilvēka dzīves mērķis ir kļūt spējīgam uz mīlestību. Mazliet par viņas dzīves sākumiem, par viņas, tiksim, bērnību un jaunību pastāstīšu pēc mirkļa. Bet šeit, te, kur mēs redzam viņas fotogrāfiju, te arī uzrakstīts dažas tādas lietas, kas ļoti viņu raksturo, viņas dzīvi raksturo. Pirmkārt, viņa bija viena no tām retaļām teoloģiem, kura 60. Gadu vidū kā teoloģe nāca klajā ar tādu interesantu apgalvojumu, ko viņa bija paņēmusi no Nīčes, ka Dievs ir miris. Un toreiz jau daudzi tā runāja, bet ļoti reti, ka kāds teologs to tā pateikt, un, protams, ka šis apgalvojums prasa zināmu paskaidrojumu, un par to mēs arī mazliet šodien runāsim. Un tas, kā var nosaukt viņas teoloģiju, ir pēcteistiskā teoloģija. Pēcteistiskā. Ko tas nozīmē? Mēs jau te mūsu mazajā grupā runājam, ka teisms vai teistisks ir tāda pasaules tāds uzskats vai tāda realitātes uztvera, ka eksistē šī realitāte, šī fiziskā realitāte, ar krēsliem un klavierēm un projektoriem un mājām. Un ka aiz šīs realitātes vai pāri šai realitātei ir kaut kāda cita realitāte, garīga realitāte. Dievs uz mākoņu maliņas. Labi, mēs varbūt šodienas mūsdienu teists tā gluži nedomā, bet, nu, jebkurā gadījumā mūsdienu teistiskā teoloģija joprojām runā par to, ka ir kaut kā cita realitāte, kurā mums būtu kaut kā jānokļūst. Ja mēs labi dzīvot, ja mēs, nezinu, darītu pareizās lietas, tad mēs nokļūtu šajā citā realitātē, šajās debesīs, kur ir Dievs, kur ir Dievs. Kaut kur aiz šīs realitātes, pār šajā realitātē. Un Dorotē Zēle bija viena no tām teoloģiem, kur teica, ka šis pasaules uzskats, kurš ir noteiktā laikā arī radies un bijis ļoti dominējošs gadsimtiem ilgi,
ka šis pasaules uzskats ir norietējis. Un galvenais iemesls, kas viņai bija svarīgs, kas viņai lika teikt, ka šis tāds dievs kaut kur aiz šīs pasaules, kur šo pasauli novēro vai šajā pasaulē visu vada, un viņam ir, kā viņa teica, 1000 podziņas, kurš viņš vienmēr nospiež, tad, kad kaut kas te ir jāmaina, ka tas viss ir miris tā iemesla dēļ, kas viņai personiski saistījās ar Auschwitz, ar koncentrācijas nometni, kā mēs to apzinām, vai nekur gāja bojā ļoti daudz ebreju un holokaust vispār, jo viņa teica, ka pēc Auschwitzes, pēc holokausta, pēc Vācijas katastrofas ir ļoti sarežģīti ticēt Dievam, ticēt tādu, ka ir tāds Dievs, kurš visu brīnišķīgi vada. Ka ir kāds Dievs, kuram ir tāds podziņas, kurš tā ļoti brīnišķīgi visu šo pasauli vada un ka viss, kas notiek, ir kaut kādā mērā viņa griba. Un ja kaut kas notiek tā, tad viņš, tad viņš to ir gribējis, ja kaut kas notiek ne tā, tad arī viņš to ir gribējis, jo viņš ir viss kontrolētājs, kā viņa teica, visu valdītājs. Un šī te, teiksim, izjūta, ka šāds Dievs vairs nav iespējams, ko daudz jau izjūt. Un daudz par to tā kā jau rakstīja un runāja. Dorotēja Zēle bija tā pirmā, kas ļoti frontāli, ļoti tā konsekventi to pateica. Un, protams, ka tas bija kaut kas ļoti daudziem nesaprotams un daudziem ļoti apstrīdams un daudziem ļoti problemātisks. Treškārt vai otrkārt viņu raksturo tas, ka viņas izjūta bija, ka teoloģija nevar pastāvēt kaut kā neatkarīgi no visa, kas ir. Un tāpēc viņa vienmēr runāja par to, ka jebkurai garīgai darbībai, kas ir viens arī tāds viņas tāds citāds, ka jebkura lūkšana bez konsekvencēm ir, bez politiskām konsekvencēm ir liekulība. Ka proti, jebkura teoloģiska doma, ja viņa neizraisa kaut kādas sabiedriskas politiskas konsekvences, viņai nav jēgas tādā nozīmē, ka viņa neko nemaina. Ka tā ir tāda parunāšanās, tā ir tāda tukša runāšana par kaut kādu pasauli, kurai nav saistība ar šo realitāti. Tad, protams, vēl viens tas, kas šeit ir arī priekšā, kas saistījās ar viņas pievēršanos ļoti apspiestajiem slāņiem pasaulē un tur, kur trešām pasaules valstīm, tur viņi daudz braukāja un ceļoja. Un tā viņas izjūta bija tāda, ka nepietiek ar to, ka mēs esam līdzjūtīgi, ka mēs paturam rociņu, ka mēs tur ciešam līdz, vai ne? Un tur esam gatavi varbūt tur arī uzņemties kaut kādas ciešanas, bet viņas izjūta bija, ka ir jācīnās pret to, ka šo netaisnību izraisa, pret to, ka šīs ciešanas izraisa. Un viņai arī tāda atsevišķa, tāda ļoti viena tāda grāmata, kas saucās ciešanas, kā tās pieņemt un kā pret tām cīnīties, kur viņa raksta, ka tieši tas, ka tu nonāc pie slēdziena, ka ciešanas nav kaut kas, kas atrodās Dieva pāraudzībā, un tad Dievs tur izdāv vieniem lielākas ciešanas vai vieniem mazākas ciešanas, bet ka ciešanas ir kaut kas, pret ko ir jācīnās. Ka tieši Dievs ir tajos, kuri cieš, nevis vienkārši, lai viņus nomierinātu, vai viņi var izturēt šīs ciešanas, bet vai tieši viņos rastos šī milzīgā kaisla kaut ko darīt ar tiem iemesliem, kāpēc šīs ciešanas ir. Viņi bija tādi ļoti politiski, sabiedriski ievirzīti teoloģi, kura nekad nebija mācītāja un kura nekad arī neieguva pastāvīgas tiesības, piemēram, Vācijā būt pasniedzēju, docēt kādās universitātēs. Viņa tika uzaicināta Ņujorkā uz vienu teoloģijas semināru, kur viņa kā profesora un doktora to varēja darīt, bet Vācijā viņa tāds iespējas bija liekts. Un no citas puses, ko pierāda viņas pēdējā grāmata Mistika un pretošanās, viņas izjūta vienmēr bija, ka lūk, šis Dievs, kurš vairs nav kaut kur aiz šīs realitātes, kaut kur aiz mākoņiem, aiz zvaigznēm, ka šis Dievs ir cilvēkā, un tāpēc tīri dabiski viņa kļūpa par mistiķu, jo tā ir tā mistiķa izjūta, ka Dievs ir mūsos, ka Dievs ir mums kopā, ka Dievs ir
Dievs un mēs esam kaut kas neatdalāms. Un tāpēc no vienas puses viņi bija tādi ļoti lieli aktīvisti, un es vēl vēlāk par to stāstīšu, viņi tur piedalījās demonstrācijās un tur dabūja vēl sēdēt ķurķī par to, ka viņi tur ir kaut kādi tur protestējusi pret raķešu izvietošanu Rietumvācijā un ko tur. No vienas puses viņi bija drausmīgi politiski tādi angažēti, bet no citas puses viņi bija mistiķi. Un viņa ļoti runāja un ļoti daudz pauda šo nepieciešamību pēc iekšējās dzīves, pēc garīguma, pēc tā. Un viņai pašai arī tas, viņa paša, pati arī ļoti daudz, piemēram, viņai bija ļoti mīļa tā dziesmu grāmata, piemēram, savas baznīcas, un viņa bija tāds tādā ziņā ļoti garīgs, ļoti tāds dievbijīgs cilvēks. Un tāpēc arī, kā arī daudzi teica, ļoti pretrunīgs tādā nozīmē, ka viņā savienojās lietas, kuras bieži vien mēs uzskatām par tādām nesavienojamām, vai ne? Ka ir tur viens cilvēks, kurš, nezinu, iet tur ar kādās demonstrācijās un piketos, un tajā pat laikā viņš ir ļoti iekšēji vērsts un ļoti tāds, tiksim, mistiķis, vai ne? Mēs domājam, kā tas iet kopā. Un tāpēc, ka viņa bija tāda ļoti pretrunīga un kā tāds, tāda, piedošana, skabarga dibenā savu laikmetu sabiedrībai un baznīcai, viņa arī no vienas puses bija cilvēka, kas viņu ļoti atbalstīja un slavēja, no vienas puses viņa bija ļoti noliekta. Un viņa bija ļoti plaši zināma, un tāpat laikā, kā es teicu, viņa tur braukāja pa mazām lauku draudzītēm, tur stāstītām savas domas, vai ne, bet viņai bija liekts kaut kāds tāds lielās skatuves. Kaut kur viņa arī kādreiz ir uzstājusies, daudzkārt viņa ir uzstājusies baznīcas dienās Vācijā ir tāds lielās baznīcas dienas, milzīgi pasākumi, nedēļa gara, reizes trijos gados vai kaut kā tā. Viņas dzīves laikā. Protams, tagad tas ir savādāk, kā kāds saka, ne, ka tagad, piemēram, Vācijas baznīcas vadība lielā mērā ir kopā ar tām domām un idejām, kuras kādreiz Dorotēja Zēle ir rakstījusi. Un tāpēc ir tāda sajūta, ka viņa ir bijusi tā kā pirms sava laika, priekšā savam laikam, un daudz lietas, kuras mēs, piemēram, tagad tur lasām, nezinu, arī latviski iztulkos, tur Ričarda Rora grāmatās vai vēl mūsu baznīcā kaut ko tur stāstam un runājam. Daudz lietas mēs atrodam jau pie viņas. Daudz lietas varam jau pie viņas jau 60. 70. Gados. Viņa dzimus 29. Gadā, un viņa dzimus tādā diezgan augsti situētā pilsoniskā ģimenē, liberālā pilsoniskuma kārtā, varētu teikt. Viņas tēvs bija augstskolas pasniedzējs un jurists, pēc tam viņš bija tiesa priekšsēdētājs arī nacismu laikā un pēc tam arī pēc tam Rietumvācijā. Svarīgi ir saprast, ka viņa ir kā bērns augus vai jaunieta augus vidē, kur pret baznīcu izturējās kritiski. Tiem vārdiem sakot, ar intelektuālām šaubām, kā te tas citāts šeit priekšā, ar ko viņa pat par sevi raksta, ka Kants un Gēte viņa ģimenei bija tuvāks nekā Luters un Bībele. Un es domāju, ka te ir tas moments, ka tas ir vienmēr jāapzinās, ka viņa uzauga tādā ļoti turīgā vidē. Viņa uzauga, nu, kā jau pasaka, viņa saņēma ļoti labu izglītību, viņa uzauga ļoti turīgā vidē, un tas vienmēr arī ir kādreiz tāds, tā kā, tāda kritika vai ne, ka, nu, labi, tu tur es uzaugu uz tādā vidē, līdz ar to, tad no tās vides varbūt ļoti vienkārši runāt par apspiestajiem un nabadzīgajiem un tā. Un tas ir tāds zināms, pretrunīgums tur arī ir. Un to nevar noliekt. Viņa sāka savu studijas ar to, ka viņa studēja filozofiju, klasisko filoloģiju, un pēc tam tieši tāpēc, ka viņā radās šis dzelošais jautājums, kā tad tas tā notika, ka tā vide, kurā viņa uzauga, šis liberālais protestantisms, šī liberālā pilsonības vide. Kā tad tas tā notika, ka šī vide pieļāva to, ka pie varas nāk Hitlers, un ka Vācija kļūst tāda, kāda viņa kļūt 30. Gados, un ka bija Auschwitz, un kādā veidā, kā tas bija iespējams. Un šis jautājums bija tas, kas viņai lika izvēlēties teoloģijas studijas, un arī, teiksim, savu to augstskolas grādu viņa iegūta tieši teoloģijā. 54. gadā viņa aprecējās ar mākslinieku Dietrihu Zēli. 54. gadā
Tas bija tāds laiks pēc, kad vēl Vācijā valdīja tāds ekonomisks, tāds, tāds jautājums, kā tur būs, vai nebija vēl sācies tas ekonomiskais brīnums, par kuru daudzi, kā to daudzi sauc. Un viņai piedzima trīs bērni, Martins, Mihēl un Karolīne, 61. Gadā pēdējais no, no šiem trim. Savukārt, pēc 10 gadu kopdzīves ar Dietrichu Zēli viņi izšķīrās. Viņi izšķīrās, kas bija tam laikam kaut kas ļoti tāds satraucošs un neparasts, un cilvēkiem tas nebija tā, ka viņi kāds tagad notiek. Un pēc šī šķiršanās, varētu teikt tā, ka es nezinu par tiem iemesliem, es nekur viņus neatradu, bet, bet kurā gadījumā tā šķiršanās laiks, tas, tas teiksim, 65. Gadā viņa valdība tika šķirta, un tas bija arī laiks, kad viņa pamazām kļuva pazīstama, viņa rakstīja dažādus rakstus kā žurnāliste, ar radio, dažos laikrakstos, un jā, un var pieminēt, piemēram, kaut kāds tāds izšķirošais, priekš viņas arī, priekš viņas tāds dzīves bija, ka viņa 58. Gadā kaut kādā ekskursijā nokļuvā Aušvicē. Ja to vai tas bija absolūti neparasti, ka tur vācieši kāds brauc skatīties uz Aušvicas nometni, bet viņa tur aizbrauca, un tas bija kaut kas tāds, viņa ļoti satricinošs tāds, tāds piedzīvojums. Sējas 9. Gadā viņa aprecējās otrais ar bijušo benediktīniešu klostera vadītāju, Hubert Stefenski, kurš pirms šīm valdībām pārgāja protestantismu. Viņš bija bijis šis klostera vadītājs 10 gadus, viņš ir mazliet arī par Dorotē jaunās. Un, un tas bija tolais vieks skandāls. Pat žurnāls Špīgeva rakstībā, ne, ka, ka redziet, kā tas ir, ka tur šīta teoloģija, un, un tu viņam bija mazliet zināmas, pateikšu, kāpēc, šī teoloģija ir aprecējusi tagad katoļu klostera vadītāju abatu, vai ne, kurš, kurš, kurš tagad ir, teiksim, protestants, un, un tas, ir, tas bija liels skandāls. Pirmais skandāls bija, ka viņi izšķīrās, vai ne, tas jau pietiekami bija traki, vai ne, un pēc tam vēl turpināja uzstāties baznīcā un kā teoloģija, kas tam laikam bija diezgan nesavienojama. Un otrkārt viņa aprecēja katoļu priesteru. Jā, nu katoļu priesteru, tieši tā, viņš bija katoļu priesteru, viņš atteicās no šīs priesterības, un, jo viņš teica tā, ka es nevaru reizē būt, pat te nebija runa par tām valdībām, jo pirms tam viņš teica, ka es reizē nevaru, ja es redzu savā baznīcā tās problemātikas, par kurām man ir jācīnās, par šo hierarhiju, kā viņš teica, es nevaru būt vienlaicīgi priesteris, tam man ir jāiet prom. Un to viņš arī izdarīja. Un ar Dorotē viņa iepazinās Jeruzalemē, man liekas, 67. Gadā, kaut kādā studiju braucienā, kur viņa vienkārši iepiešīja 67. Tāds varēja būt. Jā, 67. Gadā viņa iepazinās, jā, tieši tā. Bet 65. Gadā, tad, kad viņa izšķīrās tajā gadā, Dorotē Zēle pirmo reizi uzstājās baznīcas dienās, tajā, ko es teicu, tas lielie pasākumi. Un viņa tur teica runu, kas bija ārkārtīgs tāds furors, turbulents izraisošs runa, jo vispār viņas daudz runas bija turbulents izraisošs. Jo viņa teica baznīcas dienās runu, kur viņa paziņoja šo savu nostāju, ka tāda dieva, kurš kontrolē šo pasauli un un tāda dieva, kurš var pieļaut vai nepieļaut Aušvicu, tāda dieva nav. Viņš ir miris. Viņš varbūt ir kādreiz bijis svarīgs cilvēkiem, bet šobrīd šis dieva priekšstats, dieva izpratne ir mirus. Un tas Hubert Stefenskis, kurš toreiz vēl bija klostera vadītājs, viņam kaut kā gadījās tajā dienā, kad viņi uzstājās to runu, kaut kad tā publicēja jau pirms tam, viņš viņu izlasīja pirms tās uzstāšanās. Un bez tam viņš atcerējās, ka interesanti, ka viņš šo sievieti iepazina caur šo sievieti, kur vēlāk viņa aprecēja, jo viņa vienmēr pati teica tā, ka šis ir vīrietis, kur viņa aprecēja, viņa tā sauc šo Hubertu. Ka viņš Dorotē iepazina vispirms kā šo tādu
cilvēku, kurš ir uzstājies par šādām lietām. Un jāpiezīmē gan, protams, ka tas nebija kaut kas tāds ārkārtīgi neparasts un tāds ārkārtīgi jauns, jo tas bija tāds periods, kas 60. Gadu vidus bija periods, kur šādas domas un tādas visas esošās teoloģijas un tādas baznīcas pārvērtējošas domas bija gaisā diezgan spēcīgi. Un gan katoļu baznīcā, gan luterāņu baznīcā, un tāpēc varbūt Dorotē Zēle ar to izcēlās, ka viņai bija kaut kāda tāda ļoti liela drosme to visu tā ļoti, ļoti skaidri pateikt. Un tā kā viņa bija valodniece, viņai bija arī tādas spējas un dāvanas. Līdz ar to, tas, par ko daudz runāja virtuvēs, un tas, par ko daudz strīdējās varbūt teoloģijas fakultātēs vai uz ielas vai kur, viņa to visu cēla gaismā. Un tas varbūt ir tas, kas viņu tā ļoti īpaši izceļ, iepratī citiem teologiem. Piemēram, 83. Gadā Kanādā notika Pasaules baznīcas padomas kongress, kur sanāk kopā no dažādām konfesijām, un kaut kādā veidā viņai bija lūgts uzstāties. Viņa uzstājās šajā kongresā, un viņa teica runu, pēc kuras toreizējā Vācijas baznīcas vadība ārkārtīgi uz viņu apvainojās, jo viņa teica tā, es uzrunāju jūs kā sievieti no vienām no visbagātākajām pasaules valstīm, no valsts ar asiņājumu pēc gāzes smirdošu vēsturi. Un jo viņas tas doma bija tāda, ka kā valsts, kura ir tik daudz ciešanas radījusi citiem cilvēkiem, tagad var šos cilvēkus, kas cieši pasaulē citur un citos veidos, nebūt ar viņiem kopā neaizstāv. Viņi bija tāda totāla pacifista, un tas kaut kādā veidā arī ietekmē, protams, to, ko viņa teica un to, ko viņa rakstīja. Kas būtu varbūt svarīgi? Kas saistās ar tādu viņas šo te politisko darbību, ka proti 60. Gadu beigās, 69. Gadā, tur sakrit kopā tādi daži politiski notikumi, kā kad Padomes Savienības karaspēks iegāja Čehoslovākijā 68. Gadā, tur sakrita kopā arī kaut kādu nemieru Francijā un tad arī Vācija pieņēma kaut kādu vēmu likumu par ārkārtas stāvokli. Un tad nodibinājās tāda ekumēniska kustība, kurā iesaistījās arī Dorotē Zēle. Un viņa šī kustība 68. Gada lielajā piekdienā rīkoja tādu kusējošo demonstrāciju pret karu Vietnamā. Un tas moto bija, ka mūsdienu Golgāta ir Vietnama. Un kad es to dzirdu, tad man sasvādzās kopā ar to, ko mēs piemēram darām arī lielā piekdienā, ka atcerieties, ir mums, kas ir bijuši, mēs baznīcā tātad noliekam krustu, un mēs rakstam uz šī krusta virsū tos cilvēkus vai tās grupas, kuras tiek sistas krustā tagad. Un kad mēs skatāmies uz to krustu, mēs saprotam, ka tā Golgāta ir nevis kalns Jeruzalemē, bet ka tā Golgāta ir tie cilvēki, ka tās grupas, tas un kaut kādā ziņā ļoti līdzīgi, kā viņi to darīja. Nu, lūk, un viņi rīkoja šādu demonstrāciju, un šīs demonstrācijas ietvaros viņi izdomāja taisīt vien tādu dievkalpojumu. Dievkalpojumu, kurā runātu par tām visām politiskajām aktivitātēm, par to, kas pasaulē notiek, kur vienkārši cilvēki varētu izteikties, kur cilvēki varētu diskutēt. Un tāpat vajag arī meditēt un lūgt, un viņi tā dievkalpojumu uztaisīja. Un pēc tam, ļoti drīz pēc tam bija viens tās Vācijas katoļu baznīcas dienas, un tur viņi arī gribēja tā dievkalpojumu, bet viņiem to aizliedz taisīt pa dienu, bet tikai vakarā atļauj, 11. Vakarā. Un tad viņi to dievkalpojumu uztaisīja, un tāpēc šos dievkalpojumus, kas sākās katru mēnesi, viņi uturēja katru mēnesi, jau pēc tam kaut kāds 7-8 gadus, šos dievkalpojumus sāk saukt par nakts lūkšanām, politiskās nakts lūkšanas.
No sākuma tās, no, tās šīs lūkšanas noturēja katoļu, vienā katoļu dievnamā, bet Ķelnes arhibīskaps, nu, tas notika Ķelnē, Ķelnes arhibīskaps aizliedza šāds dievkalpojums noturēt katoļu baznīcā, jo viņš teica, ka tā ir maldu mācība un ķecerība un elku kalpošana, jo šajos dievkalpojumos tiek diskutēts, šajos dievkalpojumos runāts par politiku, par sabiedrisko stāvokli, par situācijām. Un tad viņi atrada patvērumu vienā luterāņu baznīcā, kuras draudze un mācītājs bija ļoti atvērts šai idejai, ka šā dievkalpojuma ir vajadzīga. Un, un savukārt Ķelni piedara Reinzemes laikam, Reinzemes baznīcai. Tas baznīcas vadītājs toreiz teica tā, ka viņam ir ļoti, ļoti žēl, ka viņam nav tādas tiesības kā katoļu arhibiskopam, kurš vēl aizliegt šos dievkalpojumus noturēt. Viņam tās tiesības nebija, bet viņš bija ļoti, ļoti kritisks un ļoti, ļoti tāds pret šo visu, jo tas saistījās ar to, ka parastā dievkalpojuma kārtība tiek mainīta, ka piepieši tur nāk kaut kādi cilvēki, kas sēž uz logiem, kas sēž uz palodzēm, kas nāk iekšā baznīcā. Cilvēki, kas nav tur baznīca bijuši kopā, viņi tur sāk visu kaut ko runāt, tas viss ir tāds, nu, tas mums varbūt notika kaut kas tāds, mēs to neuztver tik ļoti tik ļoti sāpīgi, bet toreiz, mēs jāsaprot, ka tā reliģiskā dzīve pat tādā Vācijā, viņa bija ļoti tādās striktās līnijās, un striktās gultnēs ievirsīta. Un tad, kad Dorotēja Zēle publicēja savu ticības apliecību, ne? Viens no tas, kas arī bija internetā, kas ir pie šīs semināra klāt. Viņi uzrakstīja šādu ticības apliecību. Mēs tagad to lasām, mēs sakām, nu, jā, interesanti cilvēks tur tā formulē, kas ir Dievs un kas ir Jēzus un tā. Bet toreiz tas bija furors. Tāpēc, ka ticības apliecība, ka ir apustuļa ticības apliecība, ir nīkais ticības apliecība, nu, pamatā viss. Un, ja mēs sakam ticības apliecība, tad ir apustuļa apliecība, ir nīkais, un te piepeši nāk Dorotēja Zēle un raksta savējo, vai ne? Un tas nozīmē, viņa tā kā noraida tās iepriekšējās, viņa saka, tās neder, un tagad ir mana. Kaut kā Dorotēja Zēle, kaut kā teoloģi, šķīrusies, trīs bērnu māte, aprecējusies ar katoļu priesteri, aizdomīgi jau vienkārši šī iemesla dēļ. Un, cilvēt, toreiz tas bija tāds ārkārtīgs... Tas bija tāds ārkārtīgs furors, tas bija kaut kas tāds, ka, nu, es pat to kaut kādā veidā gribu salīdzināt, ar ko esmu kādreiz arī teicis, vai ne, ka Jēzum, piemēram, bija šis tituls kungs, un mums šis tituls šķiet ok un normāls, un kāpēc vai mēs iedzināt pa kungu, bet pirmiem kristiešiem šis tituls nozīmē ārkārtīgu uzrīkstēšanos, jo par kungu toreiz sauc imperātoru, un ja kāds tagad sauc kaut ko citu kā imperators par kungu, tad tur ir baisa problēma, tur ir baisa furors. Un šobrīd, protams, tas tā nav. Piemēram, mūsu savā ziņā tāds draugs Andrēs Eberts pēdējo gadu laikā ir izveidojis tādu mājaslapu, kurā neskaitām cilvēki, desmitiem un simtiem cilvēki ir varējuši publicēt savus ticības apliecības. Un katrs no mums var izdomāt, kas ir man ticības apliecība. Tas var būt līdzās visiem apostoļu apliecībām, visām nīkais apliecībām. Bet tur, protams, toreiz tas bija tāds liels skandāls. Un, protams, ka šī apliecība runāja tādā mūsdienu valodā, un viņai tika pārmests ārkārtīgi, teiksim, gan teoloģiskais saturs, ka Jēzus ir augšām cēlies mūsos, piemēram, viņa rakstīja, kas ko baznīcas vadību uzskatīja par muzīgu pārkāpumu. Un visu šo iemeslu dēļ, tāpēc arī Dorotēja Zēle iemantoja tādu nevāgu slavu tādā nozīmē, ka viņai tiešām bija liekts kļūt par, es nezinu, vai viņi mēģināja, bet viņi nebija mācītāji. Un arī kā teoloģe savu politisko uzskatu dēļ, jo viņas politisko uzskatu bija diezgan labēji, un viņa, teiksim, tur bija tā ļoti kritiska pret kapitālismu, bija ļoti kritiski pret toreizējo tādu rietumu civilizācijas tādām vērtībām. Un otrkārt arī, ka viņa uzskatīja, ka līdšanējā valoda, kā mēs runājam par Dievu, kā mēs runājam par Jēzu, kā mēs runājam par visām šīm tēmām,
ka līdzinējā valoda ir ļoti zinātniska, ka teoloģija ir kļuvusi par zinātni, un ka šī valoda vairs nav saprotama cilvēkam. Un tieši tāpēc viņa rakstīja kaut kur, ka teologs ir vairāk dzejnieks nekā zinātnieks, nekā kaut kāds pētnieks. Un no tā arī nāca tas termins, kas arī ir dzirdēts jau par šo teopoēziju, ka teoloģija ir loģiski, sistemātiski izteikumi par Dievu, bet teopoēzija ir jauna veida valodas meklēšana. Un tādā ziņā to nevar nekādā veidā noliekt, ka šī jaunā valoda, kas runā par Dievu un Jēzu un viņa vēsti un visu evaņģēliju un Bībeles tēmām tā, lai cilvēki varētu mainīties, lai cilvēks tas uzrunāt, lai cilvēks tas iedvesmot, ka šī jaunā valoda joprojām top, tā arī ir tāda teiksim, tēma. Kā viņa kaut kur rakstīja, ka viņa cer, ka kaut kad, bet viņa saka, es jau neesmu pareģotāja, bet kaut kad atkal Dieva vārds varēs izpausties tādā valodā, ka tas aizskars, iekustinās un pārmainīs atsevišķo cilvēku un arī cilvēci. Un tieši savu politisko un teoloģisko iemeslu, tiksim, uzskatēļ, viņa arī nevarēja mācīt šajās augstskolās, un viņa bija tādā disidenta, tādā lomā savā zemē. Un tas vienmēr ir gājis viņai tā kā līdz, kas, protams, mainījās ar laiku. Un kā saka šis viņas vīrs, vai ne, ka šobrīd vairākums baznīcas vadības būtu ar viņas domām, savukārt vai viņa iet līdz cilvēku vairākums, tas ir ļoti apšaubām, jo cilvēki ir ļoti dažādi, un tajā pat laikā cilvēks, kurš ir kā pravietis, kā kaut kas, kāds cilvēks, kurš vienlaicīgi mēģina demontēt to, kas ir, un vienlaicīgi rāda to, kas varētu būt. Šāds cilvēks ir ļoti, nu, viņš nevar iemantot milzīgu svabu un kaut kādu milzīgu tādu piekrišanu vairākumu, jo tāds cilvēks ir tā kā pravietis. Un neparastā veidā var sacīt, ka no vienas puses jā, bet no citas bija ļoti daudz cilvēki, kuri pēc viņas nāves rakstīja vēstules un teica, ka tieši viņas grāmatas, ka tieši viņas uzstāšanās ir ārkārtīgi mainījušas, pievedušas viņas pie baznīcas, mainījušas viņu ticību, darījušas šo ticību nozīmīgu. Un pati Zelve, protams, uzskatīja, ka pati Zelve, protams, uzskatīja, ka viņas darbs ir rādīt to, ka nevis baznīca ir baznīcas dēļ, bet ka baznīca ir cilvēku dēļ. Un ka šis bieži dzirdētais teiciens, ka Kristus ir, ka mūsu rokas ir Kristus rokas, ka mūsu acis ir Kristus acis, ka mūsu kājas ir Kristus kājas, ko bieži vien tiražē diakonija, un mēs esam dzirdējis, viņš nāk no Dorotejas Zeles. Zele bija tā, kas šo teica. Viņa saprata kristietību kā tādu kritisku gatavību pārbaudīt savus priekšstatus, savus iepriekš pieņēmumus. Viņa saprata kristietību kā metodi nepieņemt uzreiz automātiski lietas, bet jautāt pēc viņu jēgas, pēc viņu iedarbības, šodienā un priekš nākotnes. Un priekš viņas tā laika baznīcas struktūras bija ļoti tādas paralizētas vai tādas sastingušas. Un priekš, kā es jau teicu, viņai bija nepanesama doma, kad augšā sēdētu kāds dievs, kurš valdītu visā varenībā un līdz ar to būtu arī iesaistīts tajā, kas notika Aušvicē. Teoloģija priekš viņas ir metode, kas izraisa pārmaiņas pasaulē, un viņa sacīja, ka viņa grib Dievu aizsargāt no šādas vienkāršotas uztveres, ka viņš ir visa kontrolētājs un tāds visu valdītājs. Tādā ziņā, protams, viņa bija
20. Gadsimta un 21. Gadsimta teoloģijas tāda kā praviete. Vēl viena interesanta doma, jā, te ir tas priekšā par to vietnēm ir Golgātu, par to viņas personīgo dzīvi. Jā, starp citu, viņa dabūja doktora grādu valodniecībā, bet kā profesore viņa no sākuma mēģināja pirmo reizi habilitēties, bet tur viņa tā atšuva. Un tad viņiem ar Fulbertu piedzima meita 71. Gadā, un tad viņi ieguva šo profesoru grādu 72. Gadā. Bet, kā es teicu, viņiem nebija iespējams, es nezinu, kā tas saucās, bet kā katedra vai pastāvīga darba vieta kādā no Vācijas augstskolām, tas nebija tāds. Nu jā, un te ir tas par tām politiskajām nakts lūkšanām no 68. Gada. Un viņas tad ieskats tāds bija, ka Jēzus pasludinājums ir tas, kurš ir vērsts uz nabadzīgiem, ka viņš ir parteisks iepratī bagātajiem un ka viņa vēsts vispirms ir tā, kas maina kaut kādas sabiedriskos stāvokļus, kaut kādas ieciklētās, iegrāmatotās kārtības, kā šeit ir jābūt. Un te tāds Būtmans ir pieminēts. Būtmans ir pazīstams ar to, kā teologs, ka ļoti īsi sakot, viņš izvirzīja tādu teoriju, ka Bībeles teksts ir jādemitoloģizē, ka proti Bībeles tekstā ir ļoti daudz lietu, kas saistītas ir ar to laikmetu, kurā Bībele radās, jebkurš Bībeles grāmata, un tāpēc ir jāatšķir tas, kas ir tā laika uzvāņojums vai tā laika brilles no tā, kas ir bībeliskās vēsts būtība. Un var sacīt, ka Zēle gāja šajā demitoloģizācijā vēl tālāk, jo viņa sacīja, ka tad, kad mēs vairs nevaram teikt, ka būtu šajā pasaulē kāds varas pilns un varens tāds kundzības dievs, tad tas nozīmē, ka arī visa šī kundzība un varas izrādīšana un hierarhija cilvēku vidū ir jādemontē. Jo vairs nav nākotnes visiem tiem veidiem, kā cilvēks cilvēku apspiež, kā cilvēks cilvēku kontrolē, vai nosaka viņam kaut kādas nemaināmās vietas vai robežas. Tad, kad šāds Aušvici pieļaujošs dievs ir miris, un tāda vairs nav, mainoties mūsu uztverē par dievu, mainās arī tā realitāte, kurā dzīvojam mēs, un mums ir viņa jāmaina. Un tas ir tas, ko viņi arī raksta, ka faktiski kristietības uzdevums ir mainīt šo pasauli. Mainīt lietas, kas šajā pasaulē, tev vismaz jāsaprot, kas šajā pasaulē ir maināms, un tad tas jāīsteno. Var sacīt tā, ka viņa vienmēr, kā es teicu, ir bijusi mistiķe, un tajā pat laikā arī vienmēr izjutus un piedzīvojas Dievu kā kaut kādu ļoti nepastarpinātu klātbūtni. Tad viņas tāds garīgums, kā es teicu, bija ļoti tāds dabisks un ļoti tāds iekšēji vērsts, un tādā ziņā, protams, viņa no vienas puses bija liela baznīcas kritizētāja, un to mēs patiešām varam viņas tekstos redzēt, bet no citas puses viņa ļoti bija ar baznīcu saistīta. Viņa gāja uz dievkalpojumiem, viņa ļoti daudz dziedāja dziesmas no dziesmu grāmatas, viņa bija iekšā tajā garīgumā. Tas, pret ko viņa nostājās, bija kaut kāda tāda baznīcas sasveikšanās ar valdošajām aprindām, baznīcas sasveikšanās ar bagātajiem un turīgajiem, un baznīcas
nepietiekama vispār iesaistīšanās, teiksim, kaut kādās politiskās un sabiedriskās norisēs. Un tas bija tas, kas bija no viņas puses ļoti kritisks, jo viņa teica tā, ka mums ir jālūdz un jādara taisnības darbu, ka mēs nevaram aprobežoties tikai ar mūsu garīgo dzīvi, ar kaut kādu lūkšanu dzīvi, ar dievkalpojumiem, ar bībeles lasīšanu, bet mums ir jādara tas, ko šī bībele saka. Mums ir jādara šie taisnības darbi, uz to Dievs mūs ir aicinājis. Tas ir viens tāds. Starp citu, vēl tāda interesanta doma, ko man tāda jāpiemina, ir, ka tā kā viņa teica, ka šis kundzības Dievs ir miris, viņa saka, ka te rodas tukšums, kas tagad tur būs, un viņa raksta, ka Kristus ir tas, kurš aizpildi šo tukšumu, kā Dieva pārstāvis, kā Dieva pārstāvis cilvēku priekšā un cilvēku pārstāvis Dieva priekšā. Kristus, kurš ir ciešanās, kurš ir kopā ar cietējiem, kurš ir cietējos, ir tas, kurš šo tukšumu aizpilda. Tādā ziņā viņam bija ļoti kristocentriska, un viņas tas lielākais bija, kādā veidā Kristus var nostāties šī, kā viņa teica, elka vietā, par ko mēs esam pataisījuši Dievu, kurš ir vienā tekstā, kas jums arī, ko jūs varēsiet palasīt, tur tā doma ir mēram tāda, ka tas fundamentālais jautājums ir, kā mēs izprotam ciešanas, un tik ilgi, kamēr mēs apgalvojam, ka ciešanas ir saistītas ar Dievu, ka Dievs caur ciešanām pārbauda cilvēku, vai Dievs caur ciešanām audzina cilvēku, vai Dievs caur ciešanām soda cilvēku, mēs pirmkārt iegūstam vienu sadistisku Dievu tēvu, un otrkārt mēs pazaudējam kontaktu ar cietēju, jo mēs attaisnojam šī cilvēka ciešanas, mēs viņas pasludinam kaut kādā nozīmē par vajadzīgām. Un tieši tas ir tas, ko Kristus ārkārtīgi vairījās darīt, jo viņš bija kopā ar tiem cietējiem, un kā viņa saka, ka šis ieskats par tādu, kā viņa minēja šo interesanto vārdu, apātisku Dievu, kurš ir pāri šai pasaulē, un kurš tad uzsūt cilvēkiem kaut kādas pārbaudījumas vai sods par grēkiem, ka tas vairāk ir saistīts ar antīko pasaules uzskatu nekā ar kristietību, nekā ar evaņģēliju. Jo šis antīgais pasaules uzskats teica, jā, ir Dievs kaut kāds augstāks spēks, kas ir pār visam tāds ļoti neemocionāls, tāds neskarts, viņš tā. Un tādā ziņā, protams, var sacīt, ka tas zeles pienesums ir zinām tāda reformācija, zinām tāda atgriešanās pie tā, kas kristietība ir. Un kā viņa teica, tad viņas rakstīja kaut kādā šeit tekstā, ka viņa teica, bet viņa tā tiešām teica, ka luteriskā baznīca, viņas laikā 68. gadā, viņa saka, luteriskā baznīca ir ļoti liels līdzības ar katolisko baznīcu pirms reformācijas. Viņa saka, toreiz tāpat kā tagad cilvēki uzdeva jautājumus, uz kuriem baznīca nevarēja atbildēt. Jo viņi bija pārāk saistīti ar savu laika saimnieciskām, sociālām, politiskām kārtībām, identificējusies. Un tieši tādā pašā veidā, kā patiesi garīgi jautājumi radīja reformāciju toreiz, tā arī visi svarīgākie reliģiskie jautājumi un garīgie jautājumi nāk no nemierā esošiem kristiešiem šobrīd. Un viņa rakstīja par reformāciju, ko mums vajag, un viņa formulēja tādas trīs tēzes, ka Kristus ir, kā viņi saka, formulējis cietējus, vai Kristus ir identificējies ar cietējiem, baznīca identificējās ar sevi.
Kristus dzīvoja kopā ar nabadzīgajiem, baznīca pieder pie paēdušās un bagātās pasaules. Viņi saka, ka Kristus ir radījis partiju. Tas nozīmē, ka viņš ir nostājies vienā ļoti konkrētā pusē, baznīca izturās neitrāli. Un starp citu, es domāju, ka tieši tas, ko mēs šobrīd jau piedzīvojam ar zinām tādu mīnuszīmu un negativitāti, ir tas, ko mēs redzam tādā Vācijas kristietībā vai Vācijas baznīcā, kura šobrīd ir ļoti iesaistījusies visādās sabiedriskās un politiskās norises, un viņi runā par klimata pārmaiņām un par šo. Un tādā nozīmē mēs šobrīd redzam, ka baznīca tiešām ņēma uz vērā šo kritiku, vai tur apzināt, vai neapzināt, bet viņi šobrīd ir pat tā, ka dažkārt, un es domāju, tas otrs grāvs, kad ja tu redzi, ka baznīca ir tik ļoti tā politizējusies, tad, protams, ka liekas, nu jā, kas varētu būt tas, kas to līdzsvaro, jo runa jau nav par to, ka tagad baznīca ir kļūst par kaut kādu partiju, vai ka viņa tagad, ko arī bez LV biežiem pārmet šo vienpusīgumu, ka viņi tur tā ļoti partijiski nostājās. Un tāpēc, man liekas, tas tā liela atbilde, jau meklējam arī viņas pašas tajā pieredzē, ka viņi vienmēr lika kopā šo te misisko pieredzi ar šo te politisku. Viņi lika vienmēr kopā un teica, tas viens bez otra nevar būt. Un tas ir kaut kas, kas man liekas mums pašiem vienmēr jāpatur prātā, ka šis līdzsvars, kādā veidā mēs viņu kaut kā mēģinām noturēt. Vēl viena tēma, ar ko es tā kā arī laikam likšu šobrīd punktu, bet man šķiet ir svarīgi to pieminēt, ka droši vien jau nevienkārši noslēpums, ka arī mēs esam daudz kārt runājuši un no jauna mēģinājuši definēt Kristus nāves nozīmi. Un tas ir interesanti, ka Zelve vēl pirms visiem mūsdienu teologiem, vēl pirms René Girāra, vēl pirms daudziem citiem, viņa arī 60. Gadu vidū jau rakstēja par to, ka Jēzus ciešanas nevar būt rezultāts Dieva gribētam grēka izpirkšanas upurim, bet Jēzus ciešanas ir saistītas ar šo te kundzības prakses konsekvencēm, kas tajā laikā ir pilnīgi normāls. Citiem vārdiem sakot, ka Jēzus, kā viņa raksta, nav kaut kāds atsevišķs vientuļšs pestītājs, bet viņš ir aptverts ar daudziem brāļiem un māsām. Līdz ar to pestīšana, kas notiek nevis tikai caur kādu vienu personu, ar kuru ir kaut kas noticis vēsturē, bet pestīšana, kurā ir iesaistīta visa kopiena, visi brāļi un māsas, baznīca, draudze. Pestīšana nevis kaut kas, kas ir noticis, un tagad mums tikai te jānotic, bet pestīšana kā process, kura nevar notikt bez mums. Un starpā tas arī ir viens tāds ļoti zīmīgs zels, tāda nostāja, ka viņš saka, Dievs tajā brīdī, kad tā kundzības Dieva vietā nāk, Kristus, tad Dievs kļūst bezpalīdzīgs, jo Kristus ir bezpalīdzīgs pie krusta. Viņš ir bezpalīdzīgs. Nevis viņš viens kaut ko dara, iet uz priekšu tiesā, nezinu, vada, bet piepeši Dievs kļūst tāds, kuram ir vajadzīgi mēs, kuriem ir vajadzīgs mūsu sirds siltums, kur ir vajadzīgi mūsu vēlēšanās, kuriem ir vajadzīgi mūsu iesaistīšanās, jo viņš bez mums neko nevar. Tas ir tas Dieva bezpalīdzīgums, ka Dievs, nevis ka viņš tāds kaut kāds nespējīgs, bet viņš nevar bez mums paveikt savu darbu. Kā Zelve raksta, ka viņi saka, lūk, piemēram, Vācijā, tad, kad bija Aušvica, kad bija Hitlers pie varas nacismu laikā, viņi raksta, Dievs bija ļoti vientuļš, ka viņam nebija neviens draudzenis, viņam nebija tikpat kā neviena drauga, un tāpēc nekas nebija iespējams. Tāpēc arī viss notika, kā notika. Bet tad, kad Dievam ir daudz draugu un daudz draudzeņu, tad, kad Dievam ir šie cilvēki, kuri viņam ir vajadzīgi, ne tikai cilvēki, kuriem viņš ir vajadzīgs, bet kuri viņam ir vajadzīgi, tad šī pasaule iegūs pavisam citādāks vaibsts. Un tieši šis bija tas pamats, ka nav vairs tāda kundzības Dieva, kas nospiest kaut kādu pestīšanas pogu un te piepeši viss būtu pestīt.
Tieši tāpēc arī Jēzus nāve, šo vardarbīgo nāvi nevar atšķirt no viņa dzīves un no viņa pārliecībām, no viņa rīcības. Ka viņa nāve ir konsekvence, kā viņa raksta, viņa ceļam, kurš bija pretošanās vai nostāšanās pret vardarbību pilnu pasauli. Jā, pasauli, kurā ir pilna vardarbības. Un līdz ar to tad patiesībā tas, ko Zēle raksta, ir, ka viņa arī, tāpat kā daudzi, noraida šo Dieva tēvu, jā, kaut kādā ziņā šo, ka tiešām, kā viņa min šo vārdu, sadistiskā teoloģija vai sadistiskais Dievs, kurš ir gatavs likt kādam mirt, vai kādi būtu tie iemesli. Un tad cits viens no tādiem Zēles teicieniem arī ir, ka tur, kur cilvēki, kā viņi saka, bieži runā, ka ciešanas ir kaut kāds sots par kaut kādām vainām, tad viņi saka, nu kamēr mēs skatāmies uz kaut kādām nelielām ciešanām un sāpēm, tur varbūt mēs tā varētu teikt. Bet ja mēs paskatāmies pat tiešām, kas ir ciešanas, uz šiem ciešanu apmēriem, kas ir pasaulē, tad mums kļūst skaidrs, ka iepratī tam, kādas pasaulē ir ciešanas, ik viens no mums ir nevainīgs. Tāpēc, ka nav tādas vainas, kuras varētu būt samērojamas ar tām ciešanām, kas cilvēkiem ir jāpiedzīvo. Un tas man šķiet tā ļoti interesanti, pie viņas to redzēt. Jā, starp citu, piedošana, es tev esmu aizrunājis, bet es jums gribēju parādīt vienu filmiņu. Te ir vien tāda interesants viņas teksts, kas, nu, daži citāti, kas iegūst tādu ļoti lielu zināšanas. Jā, par to kredo, tur daudz teica, ka viņš piedauzīgs ir un tā, ka tur... Jā, nu, re, kur viņa jau te ir tādā mazliet jau dzīves otrajā pusē. Kā es teicu, viņa tur piedalījās savas demonstrācijās, un tur saņēma ciet, un tur viņai tad grūti gāja tur 80. gados. Jā, nu, te var vēl pieminēt to, ka viņam New Yorkā bija profesora daudz gadus, un starp citu, kas ir tāda interesanta lieta, ko jūs šeit var ilusīt, ka viņi uzskatīja, ka darbs ir cilvēka pašizpausmes veids, ka proti tur, kur pēc grēkā krišanas mēs lasām, ka cilvēkam saka, viņam pēc jāstrādā vajag sviedros, un ka viņi uzskatīja, ka darbs tāpat kā seksualitāte ir veids, kas ir ļoti labs, ka tas ir tas pats, kas mīlestība. Daļa no radīšanas, ka cilvēki spēja darboties un kaut ko radīt. Un tajā ziņā, es domāju, tur iet kopā tas ar to viņas ieskata, ka cilvēkam jābūt ir aktīvam, politiski aktīvam, sabiedriski aktīvam, jo tikai tādā veidā viņš var piedalīties šajā Dieva darbā. Ja cilvēks vienkārši neko nedara, tad viņš arī nevar Dievam nekā palīdzēt šo pasauli vest pretī pestīšanai. Tas ir viens. Nu jā, pirms mēs kaut kādas bildes pastāmies, es gribētu parādīt vienu tādu, nav daudz intervijas ierakstīts ar Dorotei Zēli, vienkāršā iemesla dēļ, kā es teicu, viņa bija populāra, bet viņa nebija populāra ar oficiālo līmenī, bet ir 79. Gadā, pirms baznīcas dienām, ir kaut kādā televīzijas kanālā ir tāda ļoti gara intervija ar Dorotei Zēli, kāds Günter Gauss, kas ir viena žurnālista tā laika, un tikai nerādīšu šo visu to interviju, viņš 40 minūšu gara, bet pirmkārt, kam ar pievērst uzmanību, kā 69. Gadā vispār televīzija skatījās, vai ne? Tur jūs redzēsiet, piemēram, tas diktors, vai ne? Kā viņš runā vāciski, es domāju, ka neviens vai jums nezinu vāciski, vai ne? Bišķi. Nu jā, tur būs daudz runāšanas, bet tas ir viens, kā vispār tas izskatās, un, piemēram, interesanti, ka intervijas laikā absolūti normāli cilvēki, tam esam smēķē, tur viņš tur uzsmēķē, tur Dorotei Zēle uzsmēķē, nu, viņi smēķē līdz pat dzīves galam tur, un tiksim, tas viņas vīrs arī teica, ka viņam nebija nekāds svētāk, viņai patīk tur vīnu iedzert un smēķēt, un jā, un te jūs varat vienkārši mazliet paskatīties, viņai ir 69. Gadā tātad 40 gadi, vai ne? 40 gadi. Un tas ir viens tāds.
Mēģināsim, ka tas nav skaņa. Skaņai bija jābūt. Tā, ko nu vēl? Tumiņas ir iesnēts, ka pirms tam bija skaņa. Pastīsimies, kas ir vēl tā nokārtījumā. Nu, lūk, un viens, piemēram, tas, ko šeit arī Dorotēja Zēle saka, ir vienam tiem tekstiņiem, kur viņai jautā, vai viņa tic, ka cilvēks var mainīties. Un tad viņa saka, ka tas, ko mēs tagad saucam par pārmaiņām, toreiz bija pestīšana. Pestīšana nozīmē mainīties. Kāds raidījums. Tagad parādīsies diktors. Die Evangelische Kirche Deutschlands versammelt sich in den nächsten Tagen zu einem ihrer Kirchentage. Diese Kirchentage sind eine, wie man es gerne nennt, eine Heerschau der Gläubigen. Und man weiß auch nie so recht, wie gläubig sind selbst jene, die sich dort versammeln. Denn die Evangelische Kirche wie die katholische ist in diesem Land und in vielen Industrieländern in eine tiefe, langanhaltende Krise geraten. Tas ir viens laiks, kur tu televīzijā varēji skatīties 50 minūšu interviju par reliģiju un baznīcu, ne? Tas tā nekad vairs nav. Sie ist unsicher über ihren Weg geworden. In dieser Zeit haben sich gerade in der mittleren Generation zu der Theologie derer gehört, von denen man sagt, sie behaupteten, Gott sei tot. Und wenn sie dies sagten, heißt das nicht, dass sie nicht gläubig seien, sondern dass sie einen neuen Glauben wünschen, sich selbst und ihren Mitmenschen. Sehen Sie zu Protokoll Dorothee Sölle. Frau Dr. Sölle, Sie sind die protestantische Vertreterin der Theologie. Wenn man dem genug muss, dass nach Auffassung dieser Theologie Gott im herkömmlichen Sinne tot ist. Und wenn in solchem Gottesverständnis wurde man in Ihrer Generation, Sie sind im Jahr 1929 noch nicht geboren, es musste sich ein ganz bedeutender Anstoß. Meine erste Frage, was hat Sie auf den theologischen Weg gebracht, auf den Sie jetzt sind? Es ist eigentlich eine längere Entwicklung, die so ähnlich gelaufen ist wie für viele Leute in meiner Generation. Ich stamme aus einem liberalen und großbürgerlichen Elternhaus und bin als Kind in den Kindergottesdienst geschickt worden, weil das wegen Nazis gut war, oder mein Elternhof zu sein schien. Viņa runā par to, ka kas ir viņu veidojis kā teoloģi un saka, ļoti, tāpat kā ļoti daudz. Und dann habe ich sehr viel gelernt von dem Grundmannschen Entmodernisierungsprogramm und seinen Folgen. Das ist für mich sicher ein Anstoß, ein wesentlicher Anstoß gewesen, der allein allerdings nicht ausreicht. Der zweite wichtige Anstoß ist, glaube ich, die Beschäftigung mit der gesellschaftlichen Wirklichkeit, die Beschäftigung mit dem Marxismus. Das heißt auch die Annahme und Übernahme der marxistischen Religionskritik. Für eine Theologie, die noch mehr überkommene Selbstverständlichkeit no ja, ist tikai tāpēc, lai jums būtu tāds priekšstats par šo cilvēku. Hinaus, tā intervija ir ļoti gara. Tā intervija ir ļoti gara. Un tā viena lieta, arī ko viņi piemin, ir, ka tā kā ir pagājušie 4 gadi, kopš viņi ir teikusi par šo Dieva nāvi, tad tas bija tas pirmais jautājums arī. Nu, ne pirmais jautājums, bet tā pirmā tēma, kas tajā intervijā tiek apspriesta. Nu, reāli, viņš tagad uzsmēķē, vai ne? Es tam viņu uzsmēķē. Nu tā, tas tikai tā. Fanam, vai jūs redzat viņu kā dzīvu cilvēku? Šeit arī dažas bildes no viņas, proti, tātad šī ir kāda uzstāšanās, viņai jau varētu būt kaut kur ar 50, kaut ko tagad tā kā griež man te. Tad šeit viņi ir
arī 60. Gadu beigās, bet viņi ir vienās baznīcas dienās kopā ar tas kungs, ja es nemaldos, ir Vācijas baznīcas vadītājs. Tur ir pie kaut kādas viņas grāmatas atklāšanas mēs šeit. Te ir tā saucamais lieldienu maršs. Tie bija tādas demonstrācijas, kas notika 60. Gadu beigās, 70. gados laikam pret šo te bruņošanos, pret militarizāciju Vācijā, kur viņi piedalījās. Un šī te ļoti skaista bilde, kur viņi ar to Fulbertu ir aprecējušies. Viņi iznāk no baznīcas, un tas ir 69. Gads, un viņi ir aprecējušies, viņai rokās ir dziesmu grāmata, un tā ir tāda ļoti slavena bilde tādā ziņā, ka nu, jūs varat sajust kaut ko no šiem cilvēkiem, vai ne, kādi viņi ir. Un, nu jā, tas, kas šobrīd ir, ka teiksim, tas viss, kas ir bijis pēc viņas nāves, viņa ir ļoti tā attieksme ļoti cieņpilna un tāda ir novērtēts tas, ko viņa ir darījusi priekš, ko viņas darbs ir nozīmējis, un ir ļoti daudz raidījumu, ļoti daudz filmas, ļoti daudz arī grāmatas iznākušas par viņu, un pavisam nesen ir viņas kopotie raksti izdoti 11 sējumos, kur arī ir, diemžēl, bez zinātniskās redakcijas, bet tikai viņa šie darbi visi. Un tas ir viņa skapa piemineklis. Tad tu rakstīts ir, tavā gaismā mēs redzam gaismu. Tas bija viens teikums no vienas Bībeles studijas, ko viņa kopā ar savu draudzeni Luīzi Šotropu vadīja baznīcas dienās, un tas arī bija ir kaut kāds tāds ļoti svarīgs priekš viņas teikums. Tavā gaismā mēs redzam gaismu. Tā, tik daudz par Dorotiju Zeli. Ko mēs tagad darām? Kādi jums ir jautājumi varbūt? Vai jums ir kādi jautājumi, vai jums gribat kaut ko pajautāt? Par to baznīcas un baznīcas iesaistīšanos sabiedriskajās kustībās. Vienas puses viņai grib, lai baznīca vēl dārā, un otras puses viņai kritizē, jo baznīca traudzējās ar tiem, kas ir pie varas. Nu jā, viņas kritika ir, ka viņas laika baznīca nespēja nostāties kritiski pret tēmām, kuras ir tādas kā nērtas. Nu tādā ziņā, piemēram, tur nezinu, valdība uzskata tā, ka jādara ir vai ne, vai tur nezinu, tur prezidents uzskata tā, bet baznīca viņa klusē, viņa teiksim, nenostājās kaut kādā pusē. Tā problēma toreiz bija tāda drīzāk tāda nevarība, tāda neutralitāte, ko baznīca viņa teica, ka mums ir kaut kādas reliģiskās lietas, ko mēs darām. Un tādā ziņā, piemēram, jā, mēs varam sacīt, protams, ka Luters rakstīja par šīm divām valstībām, ka ir šī dieva valstība, šī pasaulīgā valstība, bet ko Zēl arī daudz pieminēja, ka daudz šie te 16. 17. Gadsimta redzējumi vairs nav spēkā. Tāpat kā viņi, piemēram, teica, ka arī mūsdienu konfesionālās robežas maz kuru vairs interesē. Un to viņi arī darīja, piemēram, 2000. Gadā, kur jau, teiksim, viņi jau bija tuvu, pēc 3 gadiem viņi nomir. 2000. Gadā vienās baznīcas dienās viņi noorganizēja starp konfesionālo vakarēdienu, kas toreiz vēl bija milzīgs furors, ka kaut kas tāds var būt, vai ne? Jo viņi uzskatīja, ka patiesa reformācija var būt tikai tāda reformācija, kurā ir visi kristieši iesaistīti. Un to viņi ļoti uzsvēra, es atceros, kaut kur bija rakstīts, ka arī tajā 60. Gadu beigās, ka viņi tur tajās ķelnē uz tajām politiskām nakts lūkšanām pulcējās, viņi arī bija no ļoti daudzām konfesijām, un tikai vēlāk viņi noskaidroja, ka viens tur bija katolis, otrs bija tur luterāns, un ka tas nebija absolūti kaut kāda tēma. Un tādā ziņā es domāju, ka viņa,
ka viņa sacīja, ka, lūk, ka baznīca ir tāda neitrāla, ka baznīca neiesaistās, neizsaka savu nostāju un patiesībā arī nepiedalās. Un līdz ar to viņa nedara neko labu tiem cilvēkiem, nu, piemēram, kas piedzīvo ciešanas, vai, piemēram, ja baznīca nenostājās par kaut kādu militarizāciju, kas, kā viņa uzskatīja, tad baznīca nav neiet nevardarbīgā Jēzus pēdās, vai ne, jo viņa tad sasveidzās kopā ar šo te, nu, šo te impērisko, šo te varas domāšanu. Viņa bija ļoti arī radikāla, viņa bija ļoti, tie viņas izteicies bija ļoti radikāli, piemēram, tad viņa vērsās pret Irākas karu, nu, dzīves beigās jau, tiksim, 2000. Gadu sākums, vai ne, tas jau bija, jau sākās. Vai, piemēram, ka viņam rakstīja pēc 2001. Gada 11. Septembra, viņa rakstīja tā, viņa saka, lūk, nu ir noticis beidzot tas, kas katram imperatoram ir tā kā medusmaize, vai ne, tagad viņš drīkst savu militāro spēku izmantot vai sev aizsargāt, vai ne, nu tas ir. Un starp citu, kas man ļoti patīk vienā no filmām, kur viņas vīrs runāja, tad viņš teica, ka viņa bija ļoti vienpusēja, vienpusīga, varētu teikt tā, vienpusīga, ka viņa bija ļoti apzināti, tāda ļoti partijiska, viņa tā nostājās vienā pusē, vai ne? Un tad tā viņa doma bija tāda, ka faktiski tas, ka varbūt mēs vienmēr gribam nostāties visās iespējamās pusēs, vai ne? Un gribam, lai visiem būtu labi, ka tā būtu tā problēma. Ka patiesībā tikai tad kristietība var kaut kā būt tāds izaicinošs un mārmainošs spēks, ja viņa uzdrošinās būt vienpusīgi. Nu, es tagad tur nezinu, es tagad eju pret kaut ko, vai ne? Un es tagad nesavācu visus iespējamos viedokļus par sevi vai par to problemātiku, bet man ir kaut kāda pešana, kaut kāda kaisa, un es tur dodos. Tajā filmā tas viņas vīrs to uzsvēra, ka viņa nebija milzīgi tā saprast, vai ne, pat viņas draugi un tuvākās draudzenes ļoti bieži teica, nu mēs nevarētu tā teikt, piemēram, tur bīskape, viena bīskape, kas pēc tam kļūpa par bīskapu Vācijā, viņa teica, jā, tur Dorotejai, ka viņai nevajadzētu tā runāt un nevajadzētu tā izteikties, un tādā ziņā viņa tiešām bija tāda, nu jā, ļoti drosmīgi tādā nozīmē, ka viņi darīja to, ko daudz nedarīt. Viņi runāja to, ko daudz neteikt. Un kādā ziņā, nu, viņi radīja tādu, tur ir tā problēma, ka viņi radīja tādu, nu, viss bija satraukt, vai ne? Jo viens cilvēks, kurš vienkārši kaut ko saka un dara tā, ko nevar kaut kā tā ielikt kaut kādā kastītē. Un nu jā, viņš arī teica, ka, piemēram, viņai bija ļoti tās problēmas ar bērniem, jo tie bērni viņi nesaprata. Vai tie, kā viņš teica, tie bērni neņēma nekad viņu nopietni, jo viņi bija tādi, nu, mēs var iedomāties, nu tagad, nu tad traka, vai ne, nu tā kā, nu, es nezinu, nu tur tagad saimnieks meklē sievu tajā seriālā, vai ne, tur, nu tā, ka tu nezini, kas būs tur tāda viena kundze, vai neziniet, tur, ko es runāju, nu tā, ka tur, nu tā nabaga cilvēka tikai skatās, kur tur kaut kas tur mainās, vai ne, kur tur kāds kaut ko kveikina, vai kaut ko tur citu dara, bet tas ir tāda neparedzamība, tāda neprognozamība. Un tas pie viņas, jā, tas bija tā raksturīgi, un tas bija, es domāju, tas bija tās viņas tāds raksturs un kaut kā tāda veids, kā viņa to sev saredzēja. Un tādā nozīmē, protams, ka viņa tāpēc arī ir pirms laika, jo viņa izrāva kaut kādas lietas no nākotnes, kas tagad šķiet, ka okay, tā mēs domājam, kāds te teica, vai ne? Daži teiks tā skaidrs, nu, kāds savādāk, bet ne toreiz. Toreiz, tas pirms tiem 50 gadiem vai vairāk, tas bija tāds mazīgs, tāds jaunums. Bet tas nebūtu nav neaktuāli, jo es domāju, ka baznīcai vienmēr ir tāda tendence, ka viņi vēlās sasveikties ar kaut kādiem izdevīgiem sevērtiem spēkiem, un tāpēc vienmēr ir vajadzīgs šis te pravietiskais atgriezeniskā saite, kas liek domāt, ko darīt Jēzus. Ko darīt Jēzus vienā vai citā brīdī. Kāds vēl sirds? Es domāju, ka man ir tādi trīs teksti sagatavoti. Es pieņemu, ka viņus izlasot vai viņus izlasīt mums būtu vajadzīgs diezgan daudz laika. Es jums labprāt, jūs varēsiet šos tekstus paņemt. Viens teksts ir no grāmatas, kas ir latviski,
iznākusi pirms 5 gadiem evaņģēliskās teoloģijas teksti. Jums ir interese par teoloģiju kā tādu, tad šajā grāmatā ir visi svarīgākie izvilkumi no daudziem nozīmīgiem teologiem no 19. Gadsimta sākuma līdz mūsdienām. Grāmata, protams, ir mazliet bieza, bet tie visi raksti ļoti īsi, jo viņi ir tagad tāds paņēmis no tiem teologiem kaut kas tāds raksturīgākais. Un šajā grāmatā ir arī vienīgais teksts no Dorotejas Zēles, kas ir latviski. No viņas grāmatas ateistiski ticēt Dievam. Ateistiski ticēt Dievam. Un šis rakstiņš ir nokopēts, un jūs varēsiet viņu paņemt un arī izlasīt. Un kā es jau esmu šeit jau vairāk kārt minējis, tad viņa ar vārdu ateisms nebūtu nesaprata kaut kādu tādu principiālu garīgumu vai reliģijas norādījumu. Jo ar vārdu ateisms viņa saprata, ka tā ir nostāšanās pret kaut kādu ļoti noteiktu veidu reliģisku izpausmi. Jo, kā varbūt ne viņa, bet citi autori norādījuši, ka patiesībā ateisms, ka tas, kā mēs to bieži vien saprotam, tas 19. 20. Gadsimtā, ka viņš patiešām lielā mērā ir zināma kritika no tādai Dieva izpratnēji, ka Dievs ir kaut kāda būtne augšā, kura kaut kādā veidā iejaucās tieši šīs pasaules norisēs, un tāpēc mums nekas nav jādara, mums tikai jāgaida, ka Dievs viss nokārtos mūsu vietā. Un tādā nozīmē Zēle noraidīja šādu ieskatu. Viņa teica, nē, mums pašiem ir jādara, mēs esam atbildīgi par to, kas šeit notiek. Mēs esam Kristus rokas un Kristus kājas, un mēs nevaram gaidīt uz kaut kādu Dievu, kurš darīs to, ko viņš ir uzticējis mums. Vai ne? Un tādā ziņā tur teoloģiski arī nav nekāda pretruna, tāpēc, ka Bībeles sākumā, jau pašā sākumā, jau pirmajā nodaļā mēs lasām, ka Dievs rada šo pasauli, cilvēku sev līdzīgu, un viņš uztic cilvēkam šo pasauli. Un pats aiziet tā kā, nu, kur viņš aiziet, nu, nevis tā kā atpūsties, bet viņš aiziet. Viņš rimstās viens pats radīt šo pasauli. Viņš rimstās to darīt, un turpmāk viņš to dara tikai kopā ar cilvēku. Tā kā jā, tas ir viens tāds raksts, ko jūs varat palasīt. Un tad otrs teksts ir šī ticības apliecība. Šī Zēles ticības apliecība no šīs te ķelnes politiskajām lūkšanām. Tas ir tāds varbūt vispazīstamākais viņas teksts. Un trešais ir teksts no tādas grāmatiņas ciešanas, kā tās pieņemt un kā tām pretoties. Un es šorīt vienkārši tādu īsu gabaliņu no šīs grāmatas uzrakstīju jums, kura nosaukums ir teoloģiskais sadisms. Un to viņi raksta tādā ziņā, ka viņa ir tās termins kristīgais mazohisms, vai ne tādi piesti termini. Un viņi raksta par to, ka kristīgais mazohisms ir tāds ieskats, ka ciešanas un sāpes ir cilvēkam vajadzīgas. Nu, kad tu esi, tā kā tu ciešanās un sāpējis, tu redzi kaut kādu tādu dzīves iespēju un nepieciešamību, vai viņas tev būtu. Un tad viņi saka, nu, lūk, tas ir tāds mazohisms, ka tu patiesībā kaut kā lietās, kas pret kurām būtu jācīnās un kurām būtu jādomā, kā viņas novērst, tu gūsti kaut kādu baudu no tā. Ne? Tas bija tāda viņas tā doma. Bet tā nākamā viņas doma ir tāda, ka viņi saka, lūk, kristīgais mazohisms ir viena lieta, bet teoloģiskais sadisms ir vēl trakāka lieta, jo šis teoloģiskais sadisms rada Dieva tēvu, kas ir šīs ciešanas izraisošs. Un līdz ar to tas šāda teoloģija, viņa atņem Dievu tiem cilvēkiem, pie kuriem ir nācis Jēzus, jo viņš nāca tieši pie apspiestajiem, ne pie tiem, kuri ir veseli, bet pie tiem, kas ir slīmi, pie tiem, kas ir atstumi, pie tiem, kas cieš. Un ja Dievs ir tas, kur šīs ciešanas izraisa un izdava, tad ar tādu teoloģiju mēs atņemam tiem Dievu, kuru dēļ nāca Kristus.
Un tas ir tāds, jā, bet kā es saku, viņa ļoti tā asi un ļoti tā skarbi to visu pasaka, bet kādreiz arī man vienkārši tā vajag, jo bez tā mēs nesaprotam kaut kādas tādas savus tādus, kaut kādus maudus un tādus miglus, kas mums acīs priekšā. Nu jā, tādi trīs tekstiņas, domāju, jūs varat vienkārši viņus paņemt un mājās palasīt un tā kaut kā.